Labdien! Es jums parādīšu, kā darboties ar kalniem un lai viņiem uzliktu krāsu. Vispirms paņemam uzspiežam uz krāsām. Izvēlamies vienalga kādu krāsu. Uzsklājam virsū. Tad paņemam uzspiežam uz kalniem. Un tad liekam šādies. Spiežam ar kreiso taustiņu, lai izveidotos. Un šeit ir grumbuļaini kalni. Un tagad es parādīšu, kā sataisīt gludus kalnus. Izvēlamies krāsu un uzsklājam. Ar taustiņiem var paņemt lielu vai mazāku. Tad uzspiežam uz kalniem un tad var redzēt, ir atšķirība, kādi viņi ir. Šie ir gludāki. Un ar labo taustiņu var viņus pazemināt.